Radītāji, meklētāji, spītnieki. Tādi mēs esam. Mēs noticam un darām. Mēs negaidām, pirms mums pateiks priekšā kā. Brīvās Latvijas ielās, laukumās, stadionos un pagalmos. Blakus viens otram. Tā tas ir tagad, un tā tas bija pirms 100 gadiem Latgalē. Drosmīgie latgalieši pateica jā Latvijai, un Latvija notika. Atklāsim Latvijas vēl 100 gadi, ļaujot satikties roku un gara spēkam. Lai pašu stādītu ozoli apskauj Latviju, lai tie plaukst un zaļo, cauri gadu simtiem stāstot tālāk Latvijas stāstu. Aicina Kultūras ministrija, Iekšlietu ministrija, Latvijas televīzija un Latvijas rādio. Vairāk par atklāšanas notikumiem LV100.LV.